militāru kompleksu Ārāmava, tepat pierīgas pievārtē. Un pie mums šodien sākas izstāde 29. Gadsimta lauksaimniecības un meža tehnika 2020, kas šogad ir nozares nozīmīgākā biznesa izstāde lauksaimniecības un meža saimniecības sfērā. Izstāde organizēs IAML sadarbībā ar Zemkopības ministriju. Un šogad izstādē oktobrī būs klātienē vienu vietu visu pārunā ap lauksaimniecību, meža saimniecību, infrastruktūras uzlabošanu, lauku celtniecību un transportu darbam un atpūtai. Izstādē aicinām satikt vairāk kā 250 izstādes dalībniekus, kas ir savas jomas speciālisti un kas zinoši un kas palīdzēs rast atbildes uz dažādiem jautājumiem par to, kā padarīt saimniekošanu uzņēmumos un saimniecībās efektīvāku, kā izdarīt vairāk ērtāk, lētāk, izmantojot tos pašus resursus, kas katram ir pieejami un uz daudziem citiem jautājumiem. Izstādē, kā ierasts, arī norisināsies izglītojošā programma, kas šogad ir koncentrētākā un ar galveno tēmu lauksaimniecību, meža saimniecību nākotnes perspektīvas. Un ir jaunums. Šajā gadā visas prezentācijas tiks filmētas un pēc izstādes vienam interesantam būs iespēja video noskatīties gan mūsu mājaslapā, gan arī sociālajos tīklos. Sevišķi jaunums, interesants un interaktīvs šajā izstādē ir būs vairāk interaktīvu pārsteigumu izstādes apmeklētājiem. Tā ir skaitā dažādi krāsaini pārsteigumi daudzu izstādes dalībnieku stendos, kā arī savas sfēras profesionāļu meistarības paraugtēm un sēmi. Aicināmi, ka vienu būtu atbildīgam, pirms došanās uz izstādi iepazīties ar plānotajiem epidemioloģiskās drošības pasākumiem izstādē mūsu mājaslapā, kā arī sakot līdz informācijai izstādes norises vietā. Lai droša un vērtīga šī izstāde mums visiem, lai interesants un noderīgs izstādes apmeklējums, būs tikšanos Rāmuvā no 8. līdz 10. oktobrim.